6 stundas. Es esmu veicis 40 km. Šodien dalībniekiem nosacīta tā kā atpūtas diena. Ierasto 90 līdz 120 km vietā tikai 50. Bet tas gan nemaina faktu, ka viens kalns tomēr jāuzbrauc. Un tad, kad tu domā, ka tev būs atpūta, daba atsūta, ka nebūs gan, ir lietains, visi nāk no kalna lejā diezgan dubļaini. Tā kā nebūs viegli, nebūs viegli. Es domāju, jau ir grūti. Un te, kad tūlītās satikšu Jāni, viņš pabrauks man garām, nu tad viņam sāksies atkal 3 stundas viens kalns. Nu un tad pēc tam otrā pusē, jā, tikai vienreiz lejā, bet ja viss būs pielīs, nekāda medzmaiz tā nebūs. Road to hell. Ārprātā murgs. Esam nomaukuši 30 km. Tieši 4 stundas. Masīvs. Vidējais. Vienkārši masīvs. Un šitā tiepas gulis sūdiem. Dumiem. Un plakmiņiem. Iron walk. Ir pilnās parā. Sūdīt. Nu rīta džeks pirmais. Man čomaks vulsainais. Uzlīts uz somas divas kēdas. Saka, kas tev? Es šeit šodien daudz mums jāiet. Nu labi. Kruči. Mēs uzvilkāmies tajā pirmā. Tas pirmais kalns, nu labi, tur, nu, tur tad stāv posmi. Tur okei, okay. Tur foršs nobrauciens, viss normāli. Esam apakaļ ceļ. Mīnamies bišķi. Nu, nezinu. Man jau liekas, ka vēl kaut kur būs uz augšu. Bet, nu, 4-6. Man trūkst vārdu. Paslīdēju uz akmens. Mēm ir rokas. Un tu saproti, nē, nu, labi. Tu tagad pa govi taku tur ej. Kaut kur augšā, kaut kur lejā, kaut ko visu laiku ej. Visi tie nenormāli akmeņi, tu stumi netutu pa. Visu laiku ridens uz pleciem. Labi, tagad ej tālāk. Tagad viņi iedzen pa tādu rītīgu, no, tādu nenormālu stāvu, tad nogāzi, un tā taka iet tā te, un tu vienkārši tagad ieraugi, un tu paskaties uz priekšu, un tu redzi tālumā tāds maziņš džekus, kas vienkārši kaut kur rāpjās augšā. Nu, tagad tu uzrāpies pa tiem, tu rāpies, tu eji stundu jau pagājis. Skaties, tu kontrolē 7 stundas, tu jau 4,5 stundas jau ir. Kas notiek? Tu ej. Tagad tu izlien no tās takas, pa kuru vispār nevar pabraukt. Tu uzlēši tādu ceļa, iedod padzerties, un tu ieraugi. Serpentins aiziet augšā. Nu labi, laizens. Tu tagad pa viņu din, 40 minūtes uzvalcies. Serpentins beidzās, un pa dzīviem akmeņiem uz virsotni. Tas pat gariem matiem džeks. Vienkārši, viņš nomet riteni un... Nu, tur vēl, nu, reāli... Nu, reāli šodien es nobraucu 50 km, man ir 6 stundas 40 minūtes. Nu, un pēdējais nobrauciens tāds, ka... Nu, es nezinu. Ko, kas rītdien būs? Rītdien ir 90 km, 4200 metri. Valsts arī ciet. Nu, labi, šodien deguns jūs mēs netek. Smagi.